Vēsturiskās rūpnīcas Lenta būvniecības pirmā kārta sastāv no 3 ēkām. Ir Ludviga nams, Grata nams un Devendrus nams. 3 pilnīgi dažādas ēkas, kuras idejiski savā ziņā ir vienotas ne tikai ar to, ka viņas atrodas vienā teritorijā, bet viņām ir arī kopīgas kaut kādas lietas, piemēram, Ludviga namu ar Grata namu vieno tāda 100% vēsturiskā pārmantojamība mūsdienu izpildījumā. Es varbūt atkārtošos, bet Ludviga namā visas šīs vēsturiskās konstrukcijas no 19. gadsimta sākuma ir koka gulšķautņu un nesošo koku konstrukcija, tad tāda pati sistēma, principā 150 gadus vēlāk, ir arī Grata namā, kur visas šīs koku konstrukcijas ir mūsdienīgā izpildījumā, bet tā īstuma sajūta, tā koka klātesamības sajūta ir gan vienā ēkā, gan otrā ēkā, un tur ir tikai nieks 150 gadu pavīdi. Savukārt Devendrus nams, kas atrodas tieši pie Jelgavas ielas, tā ir 1905. gadā būvēta ķieģeļu arhitektūra, un šajā atvērtas perimetrālās apbūves situācijā pret Jelgavas ielu mēs jaunbūvi Grata namu, kas stāv ielas plaknes blakus Devendrus namam, mēs plānojam iespaidojieties vai ņemot vērā šo vēsturisko situāciju, jo Devendrus nams, ko ir projektējis Indriģis Devendrus, arhitekts, inženieris, kas visā Rīgā ir diezgan daudz ēkas dažādas sazīmējis. Viņš šo māju ir plānojis 2 daļās. Ir 2-stāvīga daļa, lielākā daļa, un tad ir 1-stāvīga daļa, kas pavērsta tieši pret vēsturisko ieeju Lentas kvartālā, kur kādreiz atradās arī vēsturiski metāla vārti. Un šī vēsturiskā ieeja arī turpmāk būs gājējiem galvenā ieeja. Un respektējot šo ieejas motīvu, Grata nams ir plānots arī ar zemāku daļu pret šo ieejas pusi. Tādā veidā Devendrus nams un Grata nams, NRA arhitekti, veido tādu tā kā ieejas motīvu tieši tai galvenai ieejai, kur cilvēki no Jelgavas ielas dosies iekšā baudīt Lentas kvartālu. Indriģis Devendrus namiņu uzzīmējis bija tāda, ka tur principā no ārpuses daudz ko pielikt klāt nav. Mēs esam maksimāli respektējuši šo vēsturisko ķieģeļu arhitektūru. Viņa ir rūpīgi attīrīta un lai neiečakarētu, viņa ir ēka siltināta no iekšpuses, atstājot to skatu no publiskās ārtelpas tādu, kāds viņš ir bijis vēsturiski. Mēs esam tikai pielikuši atsevišķus konkrētus šai teritorijai nozīmīgus akcentus. Mēs esam akcentējuši ieejas mēsglu, izmantojot to pašu toni, kas arī tālāk parādās Lentas kvartāla iekšpusē, gan pie vēsturiskās akas, kas ir teritorijā, gan vasaras dārza konstrukcijās. Šajā brīdī mēs esam pie vecās administratīvās ēkas Lentas kvartālā. Lielākās problēmas sākās ar pagraba pārsegumu, respektīvi ar pirmā stāva grīdu, kur tika konstatēts sarūsējušas metāla sijas. Bija uzbūvētas veco ķieģeļu velvju griesti. Vienā no daļām nācās demontēt drošības apsvērumu dēļ. Un to vietā izbūvēti jauni betonēti pārsegumi, bet tur, kur bija iespējams, lielākajā daļā ir atstāti un attīrīti šie ķieģeļu velvju griesti. Ejot tālāk uz augšu, arī otrā stāva grīda, respektīvi pirmā stāva pārsegums, tika atsekti vaļā. Tur tika konstatēts, diemžēl, siju izliekšanās, arī vairāku siju bojājumi. Tie gan jau bija koka sijas. Tika nostiprinātas visas koka sijas ar jaunām
sijām un siju izmijām, lai varētu pilnīgi droši un stingri nostiprināt otrā stāva grīdu. Lai savukārt kvalitatīvi izbūvētu otrā stāva dzīvojamās telpas, visur ir piedomāts kārtīgi par skaņas izolāciju, gan starp sijām ar dažādu materiālu pielietošanu, lai noslāpētu gan augstos, gan zemos decibelus. Tiek izbūvēts labs pārsegums un otrā stāvā iegūsim kvalitatīvas telpas ar pietiekamu izolāciju. Šī ēka mūsu kvartālā esam viņai piešķīruši Devendrusa arhitekta vārdu. Tātad Devendrusa nams ir vienīgā ēka kvartālā, kura jau sākotnēji tika būvēta kā publiska ēka. Pārējās visas ēkas bija ražošanai, industriālām vajadzībām, bet šajā ēkā līdz ar to, ka tā ir bijusi administrācija jau sākotnēji būvēta 1900. Gadu sākumā, viņai ir arī visvairāk tādas greznas un smalkas arhitektūras detaļas un interjeru detaļas. Piemēram, man aizmugurē ir viena no vēsturiskajām podziņu krāsnīm. Tādas ir vairākas šajā ēkā, gan pirmajā stāvā, gan šeit otrajā stāvā, kuras mēs esam ļoti rūpīgi sakopuši, pārlikuši podziņus pa jaunu. Un šajā konkrēti krāsnī, kas atradīsies vienā no dzīvokļiem ar skatu uz Jelgavas ielas pusi, krāsnī ir izveidots arī iespēja kamīnu kurināt. Turpinot izcilas arhitektūras veidošanas tradīcijas, kas šajā kvartālā aizsākās jau pirms 100 gadiem, mēs esam ieprojektējuši arī nepazeminot šo kvalitātes latiņu, krusteniski līmētu masīvkoku konstrukciju 4 līmeņu dzīvojamo ēku Rīgā. Tāda būs Rīgā pirmo reizi. Šajā ēkā mēs arī redzēsim ne tikai atklātas koku konstrukcijas, bet īstus māla keratermu blokus. Izbūvējot Lences kvartālu, pirmais un galvenais uzstādījums gan no arhitekta, gan no pasūtītāja puses tiek pielietot paši labākie un efektīvākie materiāli. 14 kvartālā esošajām ēkām tikai 4 ir jaunas ēkas. Bet kas mums likās kā arhitektiem svarīgi, ka arī šajās jaunajās ēkās mēs kaut kādā mērā pārmantojam tās tradīcijas būvkultūrā, jeb arhitektūrā, kuras jau šajā kvartālā ir pielietotas. Grata namā, kas lielākoties visa ēka ir būvēta koka konstrukcijās, atsevišķi elementi ugunsdrošības iemeslu dēļ ir būvēti arī no cita dabīga materiāla, kas ir keratermu bloki. Tātad keramiskie bloki šeit pat Latvijā ražoti. Un kas ir īpaši šajā mūsu projektā, kad pirmo reizi un varbūt vienīgo reizi šiem te lodes ražotājiem keratermu blokiem ir nevis lodes uzrakstīns uz katra bloka individuāli, bet mūsu kvartāls lenta uzraksts, kuru mēs arī eksponēsim gan dzīvokļu interjeros, gan arī publisko telpu interjeros. Kā trešais svarīgais materiāls, kas parādās šajā ēkā, bez CLT kokmateriāla un bez keratermu blokiem, mums būs neapstrādāts alumīnijs. Tas mums parādīsies gan fasādes apdarē, gan logu sistēmās un logu rāmjos. Tātad tas būs pilnībā īsts, naturāls alumīnijs, kuram mēs neliksim pa virsu nekādu krāsu, lai tas ar savu dabīgo raksturu saspēlējās kopā ar pārējiem īstajiem dabīgajiem materiāliem.
Tā ideja ir tāda, ka šo pašu materiālu izmantot arī interjera elementiem, piemēram, virtuvēs, lampās un tam līdzīgi. Runājot par apkuri, ventilāciju un kondicionēšanu, pirmās kārtas ēkās jāsaka, ka mums bija 2 galvenie uzdevumi. Pirmais bija nodrošināt maksimālu komfortu iedzīvotājiem un ēku lietotājiem, un otrs, nemazāk svarīgs uzdevums bija visu šīs ievērojamā izmēra inženieru iekārtas ietilpināt vēsturiskajās ēkās tā, lai viņas nebūtu redzamas. Iedzīvotāji un lietotāji varētu izbaudīt superīgās vēsturiskās telpas, bet iekārtas būtu diskrēti paslēptas, kā piemēram mēs redzam tagad Ludviga namā. Mēs redzam bēniņu telpu, kur izvietots gaisa apstrādes agregāti un augstuma iekārtas, kas nodrošina gan restorāna telpu. Te uzreiz jāsaka, ka atšķirībā no vairuma attīstītāju šajā gadījumā šī ventilācijas sistēma jau tiek izbūvēta jau stadijā, kamēr vēl tur restorāns neatrodās, lai maksimāli ērti būtu nākotnes īrniekiem šīs telpas uzreiz apdzīvot. Tāpatās arī šīs iekārtas, gan gaisa apstrādes agregāti, gan augstuma iekārtas nodrošina individuāli katru atsevišķo dzīvoklīti, kas atrodas ēkas otrā stāvā. Tika izveidoti tādi cilvēki, kam ar neapbruņotu aci pat varbūt grūti pamanāmi jauni skursteņi. Te mēs viņus redzam, kuros izvietots ir gaisa gan ieņemšana, gan izmešana. Tādā veidā to ēkas tēlu neapgrūtinot ar kaut kādām ārā iekārtām, kuras viss ir paslēptas bēniņos, tikai parādās jaunie skursteņi. Te var pieminēt to, ka šai ēkai vēsturiski nekad agrāk nav bijuši skursteņi, jo viņi nekad nav bijusi apkurināta ēka. Devendrus namā situācija ir līdzīga. Lai nodrošinātu maksimālu komfortu un nekur mums lieki nerēgotos šīs mūsdienu komforta prasības nodrošinošās milzīgās iekārtas. Viņas visas ir arī izvietotas bēniņos. Augstuma iekārtas tieši tāpatās kā Ludviga namā, arī Devendrus namā tiek radīta jau pilnīgi gatava telpa īrniekiem pirmajā stāvā, un tāpatās arī ir nodrošināts ar svaigu gaisu un atdzesētu gaisu dzīvokļi otrā stāvā. Arī tas pats princips, kas Ludviga namā, maksimāli visi šie atvērumi gaisa ieņemšanai, izmešanai ir maksimāli integrēti vēsturiskajā substancē, lai iekļautos ar neapbruņotu acis nebūtu redzami. Ja mēs runājam par jaunbūvi, kas ir trešā ēka, Gratanams, šeit arī tā sistēma ir nedaudz savādāka, bet arī princips paliek pilnīgi tas pats. Gan pirmā stāva komerc telpām jau gatavu telpu ar sagatavotu gaisu un atdzesētu gaisu, gan arī tādu pašu situāciju nodrošināt arī dzīvokļiem. Katrā dzīvoklī ir atsevišķs gaisa apstrādes agregāts, katram ir sava dzērsēšana, katram ir sava siltā grīda, iespēja attālināt, regulēt gan dzēsēšanu, gan apkuri. Tas ir tās mūsdienu komforta prasības, kas šeit ir pilnā mērā nodrošināts. Vēl divas svarīgas lietas. Visos pirmās kārtas dzīvokļos ir nodrošināta gaisa dzēsēšana ar agregātiem, kas ir izvietoti ēkas bēniņos, un katrā dzīvoklī parādās tikai šīs sistēmas izvadi. Mēs redzam tikai atvērumu vestes veidā. Mums nav jāsadzīvo ar plasmasas kasti istabas stūrī. Un otra lieta ir, katrā dzīvoklī ir vannas istabās ir nodrošināta elektriskā siltā grīda, lai tieši vannas istabu katrs klients varētu regulēt pēc savas vajadzības un patikas jebkurā brīdī. Lentes projektā mums kā arhitektiem pats vērtīgākais liekas tas, ka mēs varam strādāt ar autentisku substanci, kad lente ir brīnišķīga ar to, ka tik daudz viņā ir saglabājies un visi materiāli ir īsti savā laikā izmantoti no tā, kas ir apkārtnē iegūstams, ir māla ķieģeļi, pilnas masas, ir tātad betons, ir koks ļoti daudz arī tātad atsevišķās ēkās. Un šis te autentiskums ir tas, kas
droši vien arī Lentai ir palīdzējis tik daudz gadu laikā izdzīvot un būt tikpat simpātiskai un interesantai vietai joprojām. To mēs mēģinām arī turpināt savā dizaina projektā, gan interjera dizainā, gan arhitektūrā, izmantot tātad joprojām šādus īstus, autentiskus, patiesus materiālus. Tas, ko mēs varam dabūt šeit Latvijā, to mēs mēģinām dabūt Latvijā, piemēram, kerataram bloki, jeb koks, glūlam konstrukcijas, CLT konstrukcijas, bet tas, ko mēs nevaram, to mēs varam, teiksim, pasūtīt no citām valstīm, kur ir augsta kvalitātes latiņa un kur šie materiāli arī izpildās mūsu galvenās prasības. Un, lai materiāls būtu tāds īsts, patiess un ilgi varētu tikt lietots, ir ļoti svarīgi, piemēram, tas, ka mēs esam izvēlējušies šīs te Topcer portugāļu ražotāju flīzes interjera telpām, dzīvokļu vannas istabā, jo tas ir īsts materiāls, kas ir masā krāsots, masā tonēts. Līdz ar to viņš arī ļoti skaisti nolietosies dzīves laikā savā, jo, ja tur būs kāda skrambiņa vai kaut kas tāds, tad viņš to toni nemainīs. Tāpatās arī, piemēram, mums vietējais ražotājs ir ražojis jaunus betonu pakāpienus Gratanamā, izmantojot šo te tonētu betonu. Un arī tieši šī iemesla dēļ, kad mēs paredzam, ka laika gaitā, pēc 10 gadiem, pēc 20, šī te arhitektūra un interjers, šie te īstie materiāli turpinās savu dzīvi tikpat labi kā sākumā, jo viņi nolietosies ļoti īsti un dabiski. Ja tur arī kādas skrambas vai kaut kādi parādīsies kādas nolietojuma pazīmes, tad tas nebūs kaut kāds pēkšņi cits tonis vai kas, viņi skaisti noveco. Pie manīm 25. gadā bija ieradušies lentes attīstītāji, kuri interesējās par grīdām, ko viņi lika šajā skaistajā projektā. Protams, viennozīmīgi, ka projekts pats, kā saka, kliedz pēc parketa grīdām, nevis to, ko pēdējā laikā mīl likt. Saprotiet paši, vinils, bet tas te neiederās absolūti ne, un tikai parkets un vienīgi parkets šeit. Un viņi meklēja ļoti kvalitatīvu, labu ražotāju, kurš spēj nodrošināt arī gan kvalitāti, gan daudzums, gan piegādes, un lai tas būtu arī labs, perfekts izstrādājums. Konkrēti šai telpā, kur mēs atrodamies, ir izvēlēts tāds ar balinātu laku, 3-slāņu parkets, ražotājs Parador. Šeit ir baltais pigments, tad viņš ir gaišs, un tas ir 3-slāņu parkets. Kāpēc 3-slāņu parkets, nevis masīvi dēļi? Jo masīviem dēļiem viss ir labi, izņemot temperatūras un mitruma svārstības. Viņš dansos kā koks, kurš ziemā ir tā, vasarā tā. Šai 3-slāņu konstrukcijai labs ir tas, ka virskārtā mums ir ozols, šī gadījumā ozols, un Latvijā vispār izmanto ozolu vai osi. Ozolam ir zari vai nav zari, vairāk mazāk, tā ir viņa tas šķirojums, selekcija. Osim šķirojums ir tā, ka viņam zara nav, bet viņš ir raibāks. Viņam ir tumšāks strīps, gaišāks strīps. Viņš tāds pēc izskata ir raibāks. Ja? Šī gadījumā šeit ir ozols. Bet šajā dizainā iedarās tieši tas, kad ir kaut kāds zariņš redzams, lai viņš būtu pēc iespējas dabīgāk, lai tā koka estētika būtu izcelta maksimāli. Vidējā slānī ir tas, kas notur šo visu dēli pilnīgā taisnumā, lai nestaigā, neliecās, nekas nenotiek ar viņu. Te ir tādi ziemeļu dižegles klucīši. Tie klucīši sastāv no šīs egles, kas aug Skandināvijas pašos ziemeļos, un viņi nodrošina šī dēļa stabilitāti. Pats ozols nav tik stabils. To stabilitāti nodrošina tas vidusslānītis. Un ja mēs tā padomājam, kur aug tā ziemeļu dižegla, tie Skandināvijas paši ziemeļi. Viņa aug ļoti lēni, jo klimats tur ir diezgan dramatisks. Un tas nozīmē, ka tas ir sveķkoks, un viņš aug lēni, un visas sporas piepildās vairāk ar sveķiem nekā pie mums šeit augošie, teiksim, eglis vai priedi. Ja? Tas nozīmē, ka tas ir samērā blīvs un labs uz mitrumu materiāls. Vēl viena lieta, ka viņš aug, kur vasarā ir plus 30 un purviriņķi, ļoti liels mitrums, un ziemā ir minus 60 ir absolūts sausums. Viņi ir pieradusi nestaigāt pie šādām temperatūras un mitruma starpībām. Tas ir tas labākais, kas var būt tajā vidusslānī. Nu, un attiecīgi to visu pīrā kopā tur 2 mm arī ziemeļu dižeglas saplāksnes. Un šī konstrukcija atzīta par
visstabilāko, labāko. Šeit mēs atrodamies NRA biroja jaunajās telpās, un te mēs varam redzēt to, ka mēs ticam tām lietām, ko mēs piedāvājam arī pasūtītājiem, un arī mūsu birojā ir tie paši principi visi ievēroti, kas gan Grata namā, gan pārējos Lentes kvartāla būvēs. Ir dabīgi materiāli, nekas nav slēpts, ir koku konstrukcijas, ir metāli redzami, ir tīrība plānojumos, un tam mēs ticam, un to mēs arī projektējam arī mūsu pasūtītājiem.